tāda maģija, kāda šovakar tiek piedzīvota Kalsnavas arborētumā, diez vai kaut kur citur Latvijā ir redzēta. Salidojušas raganas no visas Latvijas. Super! Mēs pirmo reizi piedalāmies šajā pasākumā, bet noteikti ne pēdējo. Izbaudījām no visas sirds, vai ne, meitenes? Jūs arī piedalījāties orientēšanās. Kā jums veicās? Otrā vieta. Otrā. Mūsu komandas nosaukums ir deguni gaisā, un mums tiešām deguni ir gaisā šobrīd. Vakars burvīgs. Pozitīvas emocijas tikai. Jo. Pirmā gada piedalāmies. Vētrainiem aplausiem slotas. Kas ir tas, ko jūs jau izbaudījāt šovakar? Skriešanu, peļķes, šmakauku. Un kāpēc jums ir gaišs tērp, jo parasti raganas asociēts ar kaut ko melnu un tumšu? Gribējās kaut ko savādāk, gribējās izcelties, nevis tā kā citā. Mēs esam pozitīvās raganas. Misters. Raganu slotu balle ir veltīta mutantajām skujukoku formām, kas saukt pie mums Latvijas balsts mēšu Kalsnavas arborētumā. Mēšu arborētums ikdienā domājam par cilvēku atpūtu, mēs domājam par viņu izziņu, tā teikt. Un šis ir pasākums, kur cilvēki var atpūsties, kur cilvēki var uzzināt. Un kur viņi var baudīt un iejusties pilnīgi savādākā citādā tēlā. Uz maģiskām nakts izdarībām Vislatvijas raganas tika pulcināts jau trešo gadu. Šogad piedāvājot iespēju darboties un izglītoties radošajās darbnīcās, pārbaudīt sevi sportiskajās aktivitātēs un orientēšanās sacensībās, baudīt arborētumu zupu, dažādas maģiskos dzērienus, savukārt vakara kulminācijā grandiozs koncerts un svētku uguņošana. Taču jāatzīst, interesantākā un gaidītākā tradīcija arī šogad – raganu modes skata, kurā dalību ņēmuši arī vīriešu kārtas pārstāvji. Ļoti labas emocijas, es pirmo reizi esmu šitai pasākumā, bet pateiku, viss skaļi labi saorganizēts un viss pārējais. Negribēju iešau iet uz to parādi, bet nu it kā draugi teica jāiet, aizgāju, uzvarēju. Kāpēc tomēr to raganu ir vairāk nekā vīriešu pārstāvji? Tāpēc, nu, ka raganas tos vīriešus ir jau apēdušas, tikai kauliņi vien palikuši. Man bija tas gods būt modes skates ekspertam. Un īstenībā nav viegli izvērtēti, bet tas, uz ko mēs žūrija liekam galveno uzsvaru, ņemot to, ka pasākums saucas raganu slotu balla, ir tieši slotas un slotu vizuālais izskats. Un komandām, kas uzvarēja, slotas bija ļoti efektīvas, varbūt kungi ir mazāk aktīvi, bet dāmas bija ļoti, ļoti aktīvas, to varēja redzēt modas skatē, un man liekas, ka modas skata bija ļoti, ļoti krāšņa un izdevusies, un pa lielam jau katra raganiņa ir ir uzvarētāji, jo viņi ir ietērpusies, viņi ir pavadījusi lielisku vakaru, un es domāju, ka mājās noteikti dosies ar pozitīvām emocijām. Kopā pulcējot vairākā pustūkstot apmeklētāju, izskanējusi raganu slotu balle 2019. Ar pārliecību, ka arī nākamgad, kad Latvijas valsts mežu Kalsnavas arborētums svinēs savu 45. Gada dienu, pasākums norisināsies vēl kuplākā apmeklētāju skaitā. Ramons Zariņa, Haralds Grīnvalds, Vidzemes televīzija.